Kolēģi, varam sākt teritoriālās komitejas sēdi. Uz sēdi nav ieradušies divi deputāti, komitejas locekļi, Aija Kiserovska un Anita Lūdburža. Es saprotu, ka veselības stāvokļa vai dēļ, personisko iemeslu dēļ, tātad komitejas iespējīga kvorums ir, varam strādāt. Tātad sākam sēdi. Ir trīs jautājumi. Tā. Pirmais dienas kārtības jautājums ir par valsts nozīmes par Rēzeknes valsts pilsētas un Rēzeknes novada sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas nolikuma apstiprināšana. Tātad, un vārds mums ir dodamies Žannai Balodes kundzei. Jautājumu izskatīšanā tā. Un varam tad sākt darbu. Lūdzu, jums vārds. Labrīt. Izskatīšanā ir sagatavots lēmuma projekts, ar kuru paredzēts apstiprināt Rēzeknes valsts pilsētas un Rēzeknes novada sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisijas nolikumu. Nolikums ir izstrādāts saskaņā ar pašvaldību likuma 4. Panta 1. Daļas 18. Punktu, civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas likuma 11. Panta 4. Daļas 1. Punktu, 2017. gada 26. septembra noteikuma numuri 582. Aktualizēts nolikums ir sakarā ar pašvaldību struktūrālām izmaiņām un lai nodrošinātu nepieciešamo datu aizsardzību. Būtiskākās nolikumā veiktās izmaiņas ir paplašināt civilās aizsardzības komisijas locekļu sastāvs, iekļaujot tajā pašvaldību izpildu direktorus un pašvaldības policijas priekšniekus. Izņemts nolikuma pirmais pielikums, tā kā informācija par civilās aizsardzības rēģēšanas un seku likvidēšanas darbu vadītājiem ir iekļauta civilās aizsardzības plānā. Ir atjaunota komisijas locekļu apziņošanas kārtībā atbilstoši komisijas sastāvam. Tā skaitā nolikuma projektā netiek norādīta komisijas locekļu kontaktinformācija. Un nolikumā projekta 16. Punktā tiek noteikts, ka par komisijas locekļu kontaktinformācijas uzturēšanu, precizitāti, saglabāšanu, izmantošanu un apriti būs atbildīgs komisijas sekretārs. Pārējās sadaļās būtiskas izmaiņas nav veiktas, tās ir izstrādātas atbilstoši ministru kabineta noteikumiem un valsts un ugunsdzēsības glābšanas dienesta rekomendācijām. Un atbilstoši civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas likuma 11. Panta 4. Daļas 1. Punktam nolikuma projekts bija nosūtīts valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam saskaņošanai. Šī gada 30. Janvārī saņemts saskaņojums bez priekšlikumiem un iebildumiem. Nolikums stāsies spēkā ar dienu, kad to būs apstiprinājušas Rēzeknes valsts pilsētas un Rēzeknes novada domas, līdz ar ko zaudēs spēku Rēzeknes novada pagaidu administrācijas 2021. Gada 26. Augusta lēmumu numurs 175 apstiprinātais un nolikuma projektus izskatīšanai kārtējā domas sēdē. Jā, paldies. Paldies par informāciju. Es saprotu, tagad mums bija savs nolikums, jā? Ja? Nē, tagad... nē. Visu laiku ir bijis ar pilsētu kopīgais. Jā, cilvēks aizsardzības. Es saprotu, ka pilsēta, kādā stadijā ir pilsētas nolikums? Tik tā... Piektā datumā viņiem bija komiteja, šodien viņiem ir domas sēde. Šodien viņi apstiprinās. Nu, mēs tikai 30. Janvārī saņēmām valsts ugunsdzēsības glābšanas saskaņojumu, mēs agrāk to nevarējām darīt. Jūs arī esat, teiksim, saskaņojuši tā nolikuma pamatprincipi un, teiksim, nu, tur viņiem arī, laikam, pozitīvs ir no ugunsdzēs labšanas dienesta atzinums, ja? Bet pārējo institūciju kaut kāda saskaņojuma bija vajadzīga? Iz civilās aizsardzības komisiju nolikumu izstrādā civilās aizsardzības komisija. Visas komisijas... Kas tie cilvēki stāv? Mums tikai papildinājumi ar izpildu direktoriem pašvaldību un pašvaldības policijas priekšniekus iekļāvām. Paldies, jā. Tā, kolēgi lūdzu precizējuši jautājumi vai kas ir tāda informācija. Es saprotu, ka komisijai baigi lielais darbs būs tagad apzināt visas patversmes un vēl kaut kādas lietas, kas saistās šo situāciju, kas šodien ir valstī un pasaulē. Jau ir izdarīts, jā. Jau tas ir izdarīts, jā. Tā, darbā. Tuvākajā laikā virzīsim arī apstiprināšanu. Skaidrs.
Tā, kolēģi, jautājumi priekšsēdētājiem jau. Tad labi, kolēģi, varam uzsākt balsošanu par lēmumu projektu. Vienbalsīgi klātesošie nobalsoja 6 par. Tātad lēmums ir pieņemts. Paldies. Ejam tālāk uz nākošo dienas kārtības jautājumu. Otrais jautājums mums ir par ielas pārdēviešu Maltas pagasta Maltā. Tā, Edgars Glinava kungs ir jautājums. Gatis, labi. Sākam otrā jautājuma izskatīšanu tad, ja? Tātad lūdzu, Gati, jautājums, atcerieties, pagājušajā komitejas sēdē mēs šo jautājumu atlikām, jo saistībā ar Maltas ielas nosaukumiem, ja? Tas ir vienas ielas nosaukuma maiņu, ja? un mēs tikāmies arī apvienībā šo pirmdienu, ja? Un tikāmies ar speciālistiem, ar vietniekiem, priekšniekiem, un izskatījām to jautājumu, faktiski novienojamies, ka varētu tā ielai būt šīs stacijas ielas nosaukums, atstājot to stacijas ielu, jautājums tikai palika par numerāciju un kā mēs varētu to lietu arī juridiski sakārtot. Ja? Jā, tā kā mēs... Tad, kas ir izdarīts, es lūdzu jums noprecizēt gan šīs robežas, gan arī īpašniekus un tam līdzīgi. Īpašnieki apzināti, mēs tad arī uz Valsts zemes dienestu uzvanījām, bet diemžēl Valsts zemes dienestu mūsu vakar tikai vēlā 15 dienā atbildēm, mēs to lēmumu tā kā projektu nepaspējām sagatavot, bet tā kā konceptuāli paliekam, ka tā iela būs kā stacijas ielas, nu tā kā... Nu, sanāk jau sākums, nu, tā kā tikai tā numerācija mums tur ar Valsts zemes dienestu būs tā kā jāprecizē, jo tur būs viens A, viens B, viens C, nu, šitādā veidā. Līdz ar to arī tur jāskatās drusku, ja nebūs vairāk uz stacijas Malta iela, tur arī, ja tās adresācijas arī mainīsies, tur tā kā uz dzelzceļa ielas pusi. Nu, tā kā precizēsim un to lēmumu projektu sagatavosim un atsūtīsim. Jā, paldies. Ilonas kundze vēl teica, tur kaut kāds bišķi doms, ir jautājums par Lūznavas pagasta teritoriju, vienu māju vai... Tur viena māja sanāk, jā, ka viņa ir tā kā Lūznavas pagastā, bet mājas nosaukums ir tā kā tās stacijas, Maltas stacija iela 9, jā, bet viņa tā kā teritoriāli skaitās tā kā Lūznavas pagastā. Bet kādreiz mēs to... es tagad neatcerēšos, ja? Atdevām Maltas... Teritoriālā plānojuma ir, bet diemžēl tur nevarēja laikam tās līnijas izīmēt, jo sanāk tā māja, sanāk tā zemes vienība ir iekšā dzelzceļa zemes gabalā, sanāk, un tur nevarēja tā viņu tā kā Maltas zem Maltas pagasta tā kā. Un sanāk tas dzelzceļš tā zemes vienība, viņa ir tā kā skaitās Lūznavas pagasta, un automātiski sanāk tas zemes gabals, kur tā kā... Iesprostots tur, viņš arī ir Lūznavas pagastā. Juridiski sanāk, ka ir, nevar viņu vienkārši tā pārcelt, ja viņa pieder citam zemes gabalam, kurš ir tā kā citā teritorijā. Skaidrs. Labi, tāpēc te daži jautājumi tādi sarežģītāki, jādara uz Valsts zemes dienestu, jāskaņo vēl. Un arī, teiksim, es saprotu, ka vietvārdu šīs centris, es domāju, viņam nav starpība, kad mēs jau nemainām nosaukumu vispār, tad, nu, to pašu kā tādu. Labi, lūdzu, Vasilī. Man tāds jautājums, ka tu dzelzceļš tagad ir samazinājis savu teritoriju, varbūt? Paskatieties, varbūt jau iekrīt. Nē, nav, jo tas zemes gabals tieši sanāk, tur nu, tāda maza strēmelīte sanāk, nu tā kā tā. Jo viņiem bija kādreiz, ka tas ir aizsargu joslas, jūs domājat, zemes gabals viņi jau nesamazināja. Mums ir tā nosaukums, mājas viņi. Agrāk bija... 30-40 tālāk. Tas ir aizsargu joslas, tā ir tieši par zemes vienību, nu, tā kā par zemes gabalu iet runā. Tā kā, kolēģi, šo jautājumu es lūgtu tomēr šodien, kā saka, bet nu, atturēties, ja, jo kamēr nav informācija šī salasīta no šīm iestādēm, ja, lai mēs varam precīzi tad arī to ielu nosaukumu un visu pārējo izdarīt, ja. Tad mēs jo, tad, kad būs sagatavots viss kompleksā, konceptuāli mēs atbalstām šo, ka mēs to stacijas ielu, nu, vienkārši ievietu, tā paliks viena stacijas iela, ja nebūs ne Maltas stacijas iela, bet būs stacijas iela, kurai būs šī iespēja, nu, vienīgi tur ir uz dzelzceļu šie īpašumi, viņiem vienkārši tiks pieskirts, teiksim, stacijas iela 1A, B,
CD, nu tādā formā tādi pastāv, ja, un vēl viens jautājums ir fakts tur tas par tiem no ielu sadalīšanu, ja, ka divās daļās tur viņa pienāk pie Viļānu ielas, man liekas, ja. Tur tas jautājums ar Latvijas valsts ceļiem vajadzētu, tas līkums, kas iziet, tur jau tas ir tranzīta ceļš, un tur varbūt tā konstrukcija nav labi izveidota, ja, ka tā iela tā noiet, un tad iet, un krustojums tur īsti nedarbojas, bet tas jau vairāk jautājums ir tehnisks, kā tur izcināsies, ja, tīri profesionāli, kā to, to līkumu tur un krustojumu savietot tur, un varbūt tur inkis vai kas jātaisa, bet tu tas pagaidām atstājumi tā kā ir tur, un bet tā iela tad būs stacijas iela. Bet tagad konceptuāli mēs lēmumu nevaram pieņemt, jo nav sagatavota pilnībā šī informācija ar zemes dienestu precizējuši, un tad lūgtu balsot, tā kā man te sanāks, uzsākam balsošanu lūdzu, atturamies, tātad uzsākam balsošanu lūgtu atturēties šajā jautājumā, kamēr nav sagatavosim pārējo informāciju un nākošajās sēdēs, nākošajās izskatīsim. Tā lūdzu nobalsojam. Stanislav, bet tad liciti to jautājumu, tad, kad jau viss ir nu, izspriests. Mēs jau divi sēdēs ir tā mūkumās. Šoreiz, kāpēc tā sanāca, jo īstenībā domā, tas jautājums ļoti vienkārši. Īstenībā. Bet sanāk, kad mūsu teiksim, šī sistēmas ir tādas uztaisītas, kad vienkārši jautājumu var uztaisīt par ļoti sarežģītu, ja? Reizē to, ka mums vajag tā valsts zemes dīnesta arī atzinumu un vajag vēl adrešu adresāties šo maiņu, ja veikt. Tas, nu, nav ar tu izdarēt tā vīnā nedēļas laikā. Tā sešai atturās, paldies, tātad lēmums ir pieņemts un es lūgtu, tad nākošais Gunti būs kārtībā. Bez pilnā redakcijā. Paldies tev, Gati, ja? Par informāciju. Tā pārējām kolēgi pie trešā dienas kārtības jautājuma, tātad par informatīvo ziņojumus par Latvijas iesniegto vēstuli ar lūgumu sniegt priekšlikumus ierosinājumus plānotajiem grozījumiem, tātad administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā. Tātad lūdzu ir ienākusi vēstuli mums informācija no Saeimas frakcijas, Un tātad dodam vārdu Edmundam. Labs rēt visi, cīniemi deputāti. Es šito viestuļu arī biju visiem atsevišķi, katram aizrakstījies, jā, lai visiem būtu prīkstas, par ko ir runa. Idejiski tā, ka tiek atvērts, plānojas atvērt labošanai administratīvo teritoriju apdzīvoto vietu likuma saimā, jā, un mēs esam saņēmuši viestuļu no Zaļo zemnieku savienības frakcijas ar lūgumu, ka... Lūdzam sniegt, aicinam pašvaldības domas izvērtējumu attiecībos normām, kas būtu jāprecizē vai jāpapildina, kā ar citus priekšlikumus likuma darbības pilnveidošanai. Nu, es pats nebiju tik najūtus, tik spiecīgs, lai uzreiz priekšlikumus dot, bet virzējam uz komiteju priekš tam, lai, ja mēs atēsim tādu mazu no darba grupiņu vai vēl kaut kas, es varu visu sakoordinēt, sapkopot, noprocesēt, nomenedžēt to visu, tikai palēdzīt mani, lūdzu, to izdarīt, jā. Vēl otrs variants mēs varam nedarīt neko tagad, gaidām, kad jau grozījumi izies prie tapī, jā, tiks īsnīgi tikai grozījumā, būs publiska viskā atkal apspriešana visiem grozījumam, ir to aktīvi diskutēsim, kā to pamainīt. Varam iet tagad proaktīvi, jau arī pirms komiteja, pirms izskatīšanām, jo īsnīgi kaut kādus reālus priekšlikumus vai izmaiņas. Jā, tur mums ir 29. Lūgums bija viņa... Jā. 29. Februāris, ja, tas diezgan ātri sanāk, ja, īstenībā sniegt šos priekšlikumus un reāli mēs, nu, ātrā tempā faktiski, kas skar šo likumu un arī šos vispār darbību ar administrāciju teritoriālo reformu, ja, es saprotu, ka kad mums tur ir nepieciešamība saistībā, es domāju, runāt par pašvaldībā vienošanu, kura ir paredzēta ar 29. Gadu, jā, un ar pilsētu. Tas ir svarīgs jautājums, kas varētu būt šajā administratētājā un apdzīvoto vietu likumā. Un arī, nu, arī kādi iebildumi ir saistībā ar jauno novadu
šo sistēmu, visu struktūru un tam līdzīgi. Lūdzu, priekšsēdētājs. Jā, tātad pareizi iet runa par apdzīvotu vietu un teritoriju likumu, kurš nosaka, ka 29. Gadā vēlēšanas notiek jau visās valsts pilsētās un apkārtējos novados kā vienotā administratīvā teritorijā. Tas ir pirmais punkts. Protams, pārējais noteikumos ir noteikta kārtība, ka ministru kabinetā tiek sagatavots un Saeimā tiek iesniegts ziņojums, retākā reize termiņš 26. Gads, kad tiek sniegts izvērtējums par veikto administratīvu teritoriālo reformu. Tā izskaitā arī mūsu situācija, kad valsts pilsēta un lauku novads ir palikuši atsevišķi. Tā ir pirmā daļa. Otrā daļa šobrīd, manuprāt, tā saucamie demokrātiskie procesi ir attīstījušies tik tālu, ka jūs esat ievērojuši, ka ļoti liela uzmanība tiek vērsta uz iedzīvotāju viedokļa iegūšanu un attiecīgi ņemšanu vērā. Tātad gan likumā noteiktās normas, kas attiecas uz iedzīvotāju iesaisti pašvaldības darbā, gan attiecībā uz līdzdalības budžetiem, un līdz ar to tātad viennozīmīgi ir jautājums arī par iedzīvotāju viedokļa noskaidrošanu attiecībā uz administratīvu teritoriālo reformu. Jo atbilstoši satversmes lēmumam arī pārejas noteikumos, piemēram, Varakļāniem noteica, ka viņiem līdz noteiktam datumam bija jāveic šī iedzīvotāju konsultatīvā aptauja, ja, lai saprastu varakļāniešu viedokļus. Un līdz ar to arī viņu šīs aptāves rezultāti tiek ņemti dominējoši par pamatu šī brīža virzībai, ka Varakļāni tiek potenciāli virzīti kā Madonas novada sastāvs. Ja? Līdz ar to redzam, ka piemēram februāra sākumā ir līdzīga aptauja izsludināta arī Jelgavas novadā, tātad atverot Jelgavas novada mājaslapu, jūs varat iepazīties, tātad ar viņu tādu vispārēju pamatojumu, kāpēc šāda aptauja tiek veikta. Un aptauja ļoti vienkārša. Tātad viens jautājums arī ar iespēju paust kaut kādu savu iztirzājuma daļu pēc tam, ja ir vēlēšanās. Bet jautājums, kā jūs vērtējat šo iespēju, ka 29. Gadā šīs teritorijas tiek apvienotas. Līdz ar to mans rosinājums, ka pirmkārt mēs atbildē politiķiem, uz šo iesniegumu sniedzam, ka jā, mums ir šis jautājums aktuāls un ka jebkuri šādi būtiski grozīmi administratīvu teritoriālu iedalījumā veicami tikai tad, ja attiecīgajai teritorijai veiktas iedzīvotāju aptaujas. Protams, ka ja mēs paskatāmies referenduma likumu, tad referenduma likumā šāda kompetence izskatās pagaidām nav ielikta. Tātad līdz ar to šādai aptaujai ir tikai konsultatīvs raksturs. Bet jebkurā gadījumā tātad arī konsultatīvs raksturs šāda aptauja jāveic. Mēs šai frakcijai atbildētu, ka likuma grozījumos šī norma administratīvo teritoriju un apdzīvotu vietu likumā būtu jāieliek, ka attiecīgās izmaiņas tātad būtu jāņem vērā iedzīvotāju aptaujas rezultāti. Un tad komiteja varētu aicināt attīstības nodaļu, sagatavot visu nepieciešamo aptaujas veikšanai Rēzeknes novada teritorijā. Un nevalkot gari, ja mēs paskatāmies, ka ja uzdevums ir dots šajā nedēļā, šādas aptaujas sagatavošana un izskatīšana varētu notikt, ne ilgāk kā vienu mēnešu ietvaros, bet īstenībā vienas komitejas un sēdes ietvaros. Un tad tas nozīmē martā, jo mēs varētu uzsākt šādas aptaujas veikšanu mūsu teritorijā. Attīstības nodaļai būs uzdevums sagatavot tādu vispārēju pamatojumu aptaujas veikšanai un arī aptaujas anketu, kas bez tendenciozas virzības iedzīvotājiem saprotamā jautājumā uzdot vienkāršu jautājumu ar vienkāršām atbildēm – jā vai nē. Ja? Tā kā šobrīd tas apmēram tāda virzība arī varētu notikt. Paldies. Jā, paldies, priekšsēdētāji. Ja kolēģi, kāds vēl kuram ir viedoklis vai domas šajā jautājumā? Man jautājums.
mazliet precizējuši. Mēs viņu gatavojam to, sagatavojam dokumentus un atkal virzam uz komiteju, ka un domes lēmumam pieņemšanai. Jā, jā. Es domāju, tik svarīgas lietas būtu jābūt izskatītas domē un domē dot šādu. Jā, nu, diemžēl mēs to tuvāk ar domes sēdi mums sanāk laikam tikai martā. Tagad sanāks. Jā. Nu, tā arī būs, jā. Jā. Un tad mēs, jā, skaidrs. Tad, kolēģi. Tad mēs varēju izsludināt tomēr par Dīnā domes. Jā, jā. Ja būs viss sagatavos, tad no tā datuma, tad mēs varam arī izsludināt un to iedot mēnesi un tad to kārtību, kādā veidā tās aptauja tiek veikta, kas fiksē, kas, nu, kā saka, kas, kur var veikt to un kā tā kārtība, jā. Tad lūksim tad tā attīstības nodaļa sagatavot šo paraugu informāciju, kā saka, domēju to, kā, tā, kā aptaujas vedlapu. Jā. Jā, un arī pamatojumu, nelielu pamatojumu jā, ierakstot administratīvo reformu. Un arī es domāju, ka jautājums jau ir arī esošajā likumā. Ja? Tas ir teritorijas, kuras, teiksim, par kaimiņu teritoriju mēs dikti neko neizsakāmies, ja? Lai paši varakļāli lemj un ko viņi tur dara un kā viņi tur faktiski jau tas arī viņu jautājums. Ja? Bet ja runā par šīm teritorijām, kas ir mums, nu, faktiski tā ir pilsētas teritorija, kas mums šodien ir jautājums pašvaldība, ja? Vai tas ir likumā, kas jau ieliks likumā, tad reāli mēs varētu prasīt, tad grozīt. Jo, tie ir priekšlikumi likumā, un to mēs arī aptaujāsim. Vai vispār viņi izslēgt, ja? ja tā skatās, ja? Vai arī, ja būs sabiedrības viedoklis savādāks, tad arī šo viedokli, tad arī mēs izskatīsim un tad pieņemsim lēmumu tā vai tā. Ja? Tad atbildi tad varētu sagatavot arī, kad, kā jau minēja priekšsēdētājs, ja, kad mēs izskatām un veiksim sabiedrisko apspriešanu, ja, un tā kā referendumu likums pašvaldību vēl īsti nav stājies spēkā, nu, teiksim, nav šīs normas atregulētas, tad tas jābūt vispār aptaujas kārtībā, un tad ar vienu jautājumu varbūt un pietiks. Jā, lai saprastu to jēgu, ko mēs gribam, jā? Tā, kolēgi, vēl kāds jautājums ir, vai iebildums, vai precizējums? Ja nav, tad es lūgtu balsot. Tā, uzsākam balsošanu. Tā, tad par informācijas pieņemšanu zināšanai, ja, un zinām uzdevumu veikšanu tālāk attīstības nodaļai. Kas ir par, jā, vai lūdzu balsojam. Tā, visi ir nobalsojuši. Tātad slēdu balsošanu, tātad 6 par, lēmums ir pieņemts ar 6 balsīm par, tātad esam informāciju saņēmuši un virzam lietu tālākai izskatīšanai. Ja? Paldies, kolēģi, visi jautājumi izskatīti.